Uferem laser cutter, reveal laser, to se ljudi lovi! Malo će i super! Boša, lina se s mozgalom, on tvar mirkljus, svojom pamat. Ja, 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 dobro, ja, viš helot šobri. Ja, tamo da sir, šis dvijet karma, ljus, ljus, da uzem kjeh vrdaža da uskadu, se on protam se i spanataj, tis, no, no, kar sak, i obužina, kar visem, lovak je moment, je on je vilt gol 5, či turnir, vane se vrdaža da uz medios, samekled, foto, video, reportaž, jo, Viss, protams, ir Eiropas čempionāts Jūrmā Masters, un tādēļ ir plaši apkopļots. Nu, jā, visur, daudz kur arī Eiropas medijos. Bet tagad pavisam tu jau pirmā šīs dienas cīņa. Pusfināls numur viens, Francija pret Poliju. Vien minūte atlikusi iesildīties spēlētājiem un skatītājiem tieši tāpat, jo tūlīt jau izšķirošais brīdis būs klāt un šīs dienas spēles varēsim jau atklāt. Dāmas un kungi, esat gatavi pirmajai pusfināla cīņai, un ja arī ne, tad tūlīt pat būsiet, jo karstē meitenes ir laukumā! Latvijā! Spēles otrais iesnesis Ilja Miņins, Latvijā! And now, please greet the players, Team France! Ar pirmo numuru, Josef Krūv! Ori Bakeris, Eduard Rolison. On Polija, Team Poland, Mariusz Krudel. Ori Bakeris, Gregor Pialek. Thank you.
pirmais pusfināls. Eiropas čempionātā Jurmā Masters. Francija pret Poliju. Cīņa par iekļūšanu finālā.
Labi izspēlēja Francūžu ar tādu smaidu un viegu pieeju dzīvē, kā jau tas Francijā ir pieņemts. Tiešām to mēs redzam arī laukumā. Jāatrīst, ka arī vakar to redzējām spēlēt ar Latviju. Atkal varēs servēt. Labs uzbrukums Fijalikam izdodas un arī vienā pukniņa tādā tuvā tādā toļi, astoņi, pilvācī. Pret astoņiem.
Dāmas un kungi, es vēlos pievērst jūsu uzmanību mūsu augstajam viesim un lūgt jūs aplausus. Mūsu brīdiņu vidū ir arī Eiropas volejbola konfederācijas prezidents Andre Majers. Andre Majer, the president of European Volleyball Confederation, is here. Pasaucam kurso ir atbalstījis Francijas komandu. Dunkuši par kojiem. Ok. Nu, burtiski nesadāls šo bombu. Prodāls un Fialeks. Nu, tik vienkārši punkts redz, kad redzams, bet arī tā gadās 14-8. Punkts Francijai, stabilu vārīju pirmajā setā. Un veiksmīgs arī bija Aleks Drukumā šoreiz. Nu, jā, devītais punkts. Šā līmeņa komandai nav kā problēma pietuvoties šim rezultātam. Redzēsim, kā viņiem tas izdosies. Francūziem izskatās 16-9. Pirmais sets pirmajā pusfinālā cīņā Jorma Lāte. Dāmas un kungi, šobrīd pie rezultāta 18-10 Francijai lielis iespējas nostāju šo setu. Nu ko, kurš īstenībā tāpār īstam atbalsta Francijas komandu? Kurš atbalsta poļus? Jāpacīnās, lai ko mainīja šajā setā, jo jau 11-19 ir rezultāts, bet nu serve gan Polijas pusē, Mārijas Čudala. Labi, labi serve padodas Mārijasam Čudalam, varbūt jau vēl kāds 5, nu ko var izdarīt. Labi, skatāmies, kas notiek tālāk šajā pusfināla cīņā. Šis ir auts. Un tā ir set bomba Francijai. Šodien nebūs daudz jāceļās kājās, bet tagad droši vien piecelnieks. Esiet, dāmas un kungi, nu pastarādāk, pastarādāk, piecelnieks kājās.
Un ešķis ir atspēlēts. Pastāvot kājās un aplaudējam viskas bija Francijas komandas. Tā iepriekšējā epizodē, Mārī
arī šajā, kur uzbrūk polija, tas do punktu pielis. Izlīdzi rezultāti atkal 5-5, izsāks no sākuma otrajā setā. Un eis, izdodas! Nu, tas ir izdevies! Nu, tagad Kiskas atbalsts pūlī var droši paplaudēt kārtīgāk! Eis, baby! Paplaudāt! Bet Francija veiksmīgi izspēlē šo lomu pārceļot pārblokam un pārī viņiem izdodas rezultāts izlīdzināt. Nelaiž prom poļus, ir tāpat kā iepriekš arī Francijas nevarēja atrādes rezultātā. Setup.
Jā, un tomēr, žurels ir rītajā vietā pie tīkla. Un vēl ir punkts poļiem. Poļu vadība nostiprinās 2 punktiem jau vairāk sezonas pēckārtas. Labi iespēja saglabāt savus iespējas arī šo setu paņemt. Nu jā, pirmais izdevās Francijā ļoti pārliecinoši. Nu, precīzāk poļi tā nespēja tikt galā ar savu spēli. Un līdz ar to arī set bija diezgan liela rezultāta starp bija jādod. Visas spēles šodien, protams, notiek pēc vienas sistēmas. 21 punkti jāgūst vienā setā un 2 setu uzvara. Ja nepieciešams trešais sets. Mēs skatāmies pirmo pusfināla cīņu un nākamajā pusfināla cīņā redzēsim arī labi izdodas, bet šobrīd sagaidām laukumā Franciju un sagaidām laukumā Poliju. Poļi pēc atgriešanās no tehniskā var pierādīt savu pārsvaru. Ir 12.10. Un pielikam servi. Šo bloku tomēr Poliem un saglabājās Poliem minimāla vadības spēlē.
Aleksu Relkonīti pēc skaista bloka no Francijas un izdodas labu kumbu atpateikt. Šis sets ir jāvīnē Polijai. No pagaidā Poļu vadībā, bet Frantūži ir jau pieilkoši līdz tikai mīnus viens no viņa pozīcijām. Ir 16 pret 17. Šis jau izskatās ļoti tuvu set rezultātam 1-1, kas nozīmē, ka varētu būt arī trešais, bet Poļi, protams, vēl jāizcīna. Nu, protams,
esam īstenībā par nākamajām spēlēm šodien. Nākamais pusfināls, kuru mēs sagaidīsim pusdien dienos. Ja gadījumā šis trešais sets īpaši neievilksies, tad tieši vienos sāksies nākamā spēle. Itālija pret Latviju. Brāļi Grosso pret Samuelu Šmeriņu. Nākamā pusfināla cīņa. Un, protams, tie, kuri būs veiksmīgāk gan šajā, gan nākamajā cīņā, arī satiksies finālā. Zelta finālā būs četros pēcpusdienā. Trešos pēcpusdienātājs spēlēs par trešo vietu. Thank you.
Nu, mācīties paliek savā pusē tomēr. Līdz ar to punkts vēl viens polijai. Pārcils Francija un polijam tikai viens punkts vēl jāiezem, lai izlīdzinātu rezultātu. Pirmā pusfināla cīņa.
stiprāks ir šai sirdienā pracīsimiens, tajā pulīs bloks, un 13 pret 12. Atbalstam savējos un laimē! Ziniet, ko var laimēt? Sorokinā Ruslans Rokinā un Aleksandrā Solovējā spēļu kreklus ar autogrāfu!